Par to, ka laika zobs nevienmēr izskatīs, bet gudrības zobi tie sāp. Kā šīs sāpes rendē? Oi vei, kā man teica vecie senči, kas nāc no Jeruzalemes, viņi saka, labi pavadīts laiks ir laiks pavadīts sinagogā. Es jau 30 gadus būdams rabīns Cambridge's laika šķēdēšanas institūtā esmu atklājis, ka ne tikai sinagogās ir iespējams arī to laiku nešķēdēt. Mēs tā vietā varam pakļauties piecām vienkāršām tēzēm, vienalga kāda jums būtu tā ādas krāsa, reliģiskā piederība, vai gaita. Pirmā tēze. Laiku nevajag šķēdēt, laiks ir nauda. Ko es ar to gribu pateikt? 1934. gadā Hermans un Soni Vīlandes ielā 2 atvēra pirmo kokvilnes rūpnīcu Rīgā, kas drukājus preses un bija viss, kam vajadzēja zīdaudums, aizgāja tur pat iekšā un nejauņči pa 2 minūtu, pa 3 minūtu gatavs, bet kamēr uzšuj to zīdaudumu un uzliek to planku pāri, tikmēr jau arī ir iztecējis laiks. Ko ar to es gribu pateikt? Es kā žīts, man daudz laika nav uz šīs pasaules, jo reiz ciklons atņems mani. Un skaitot alfabētu A, B, tālāk es nepiet. Es gribu pateikt to, ka jūs negribat šķēdēt laiku, tad nešķēdējiet arī naudu, jo nauda padara mūs laimīgus. Otrā tēze. Otrā tēze no vecās derības. Xilofinons 12.14. Pēc sātaniskā rituāla, ko veica pēc manas priekšādiņas apgrēzīšanas, notika velna lietus. Lija, sidrap sarkani mākonīši, ar pilis gādās nost un templi, kas apkārt valdīja, spokaini dēmoni parādījās. Vai man tādam kuņam ir laika? Nē, jo kad man paliek grūti, tad es atveru to toru, to svēto grāmatu un palasu, tā kā hasīdi, tā kā ultraortodoksāri dara. Un tur es atraļu vienu pareizu teikumu. Es esmu žīts. Trešā tēze. Šī nāk no Cambridge University profesor Elon Musk. Bitch, I want rockets in space. Motherfucker, my Tesla drives faster than you. Ko var pateikt no šī muska teiktā ir tikai tas, kā ātrums, tāpat kā mūsu dzīve un laiks, tikšķ un tikšķ un tikšķ. Un ja mēs negribam šķēdēt to laiku, tad nopērkam to SpaceX tēkreklu un uzdāvinam savai brūtei Teslu. Jo tā mēs iesim ātrāk ne tikai kā cilvēki, bet arī kā cilvēki. Ceturtā tēze nāk no pašmāju autora Simona Krasta. Āda tas ir jādezinficē, mums tas liet vērā.
ar ko krasts vēlējās to pateikt, lai gan nebūdams no izcelsmes, kas būtu ar jūdeismu saistīta, ir, ka HIV epidēmija Latvijā pašlaik ir ļoti nopietna lieta, un jo vairāk un vairāk cilvēks sāk lietot heroīnu, un arī seksuāla transmisīvā slimība rezultātā palielinās HIV iekaisums skaits. Tādēļ, ja tu dur, tad dur ar prātu. Bet nedur savam ienaidniekam, dur laika šķēdētājam! Pēdējā tēze no vecās derības, ko mācīja man rabīns Šlomo Vinterbergs. Šlomo bija problēmas ar balss, taču tas nenozīmē, ka Šlomo nedzirdēja pāri visiem kalniem. Gan no Kaukāza līdz Everestam līdz Kādiri. Skaiti nebija svarīgi. Visi mošes un glībervaņi apkārt pasaulē devās svētībās, lai ticētu tam, ka Jēzum Kristum taču nozīmes nav. Kāds pašlaik ir mēnesis? Jums varbūt tas ir jūnijs, man tas ir Nissan un ne jau automobīls. Nissan 8, šī ir tā diena, kad aizdedam sveces, gatavojamies piekdienas svētām. Kas tā puiņa dienā, vai tev ir žīts vai nežīts? Galvenā lieta, ko atcerēties, ir tā, ja tu gribi kļūt veiksmīgs, ja gribi kļūt par Cambridge Universitātes profesoru, un gribi izsisties šī pasaulē, tad esam par cionismu, esam par Izraēlas valsti, un dodam pilsonību visiem ēdējiem visam kādā pasaulē! Izraēlā! Tā kā Pēter Kimeļ kungs jau Latvijā ir vairāk kā 35 gadus draudējuši kultūrai un sabiedrībai. Kimeļ Jaukuļ kungs ir lielākais antisemīts Latvijā. Paldies visiem, man sāc Dimoša Līmermans, un tas ir tā neskaidrējais vārds. Andrei! Paldies, doktoram Līmermans par to, ka viņš vēlties ar tiešām tik dārgu laiku priekš mums un vēlties savu dzīvību mums, un pirms mēs beidzam, tad es ļoti vienkārši un konstruktīvi parādīju, kā tad to var saplānot laiku savai dienai, darbī, ja? Tad visi ļoti vienkārši, jums redzat šeit piesmi, šis ir mans plānotājs, baigi vienkārši, tātad no 11. Līdz 5. Vakarā ir brīvais laiks. 5:00 atzvanīt mammai, 5:20 baēst, 6:00 gatavoties diskusijai un 9:00 diskusija. Un, protams, paralēli mēs gatavojamies jau disenei, kas nav mūsu brīvais laiks, tas ir mūsu labais laiks. Un 12:00 sākas mūsu brīvais laiks. Tātad šo te diskusiju vēlos noslēgt ar šo te laika lozungu tikai uz augšu! Paldies!
Paldies, ka atnācāt tik plašā skaitā. Paldies, un paldies, Kendriks.